Ko labrīt, tauta! Mūsu pēdējā diena ir sākusies. Šokar jau lidojam ārā uz Rīgu, izlidojam, ko mēs šodien darīsim plānā. Redzat to man aiz muguras? Es taču nevaru paskatīties kamerā un nereālāsīs sauspīt. Tad rekur tur tas, jā. Pašļūkās bišķi pa tām trubām šodien. Par poviem iepriekšējās dienas mēs to nedarījām, jo neviens īsti negribēja, visi gribēja vienkārši sauļoties, un tad šodien viss jāizdara, kas nav izdarīts. Tā kā jā, gaļ jau redzēsim, kā es tur lidoju ārā no tās trubas, jo man jau masa ir, tā kā viss būs labi. Nu ko, rekur, augšā kāpi mūsu divas dāmas un Kārlis. Kārlis brauks pa to, kurai pūsli nevajag, un dāmas brauks laikam pa to, kas ir brūni dzeltena. Tajā zaļajā es saku, tur, man liekas, tur var apvelties, ja necelies rokas tur uzstāv. Fröstar efter en lång natt i ritt. Jag var piskan kastar, men vi sporrar varann ändå. Med skinn och gummi klackar får jag dig att gå. Pēdējais vakars Turcijā, vispārēj vēl šeit paliek, izņemot mani un Kārli un Ivanu, mēs braucam mājās. Mans čoms kebabu taisa, normāli kebabiņu uzēdīs. Ir labs, mājās draugi gribās īstenībā, varētu jau vēl palikt, bet ir jābrauc mājās. Nākamie jau momenti būs droši vien no lidostas noteikti, tā kā tie, kas tur. Esam sakravājušies, sēžam labi, ja gaidam autobusu, mums atbrauc pakaļ. Un. Laižam uz lidostu. Trips ir bijis interesants. Visas dienas bija rītī labas, izņemot pēdējo, par kur es varbūt jums pastāstīšu. Kaut kād, kas tur īsti notika, bet pagaidām uz palai pie manis. Ok, autobus liksies radās pēc mums, un mēs arī dodamies projām. Ir kāds lidostā. Nu tā tauta. Pulkstens ir 12:40. Uz doto brīdi mums jau vajadzēja būt gaisā vismaz stundu gandrīz. Gandrīz stundu mums vajadzēja lidot uz Latviju. Ko mēs darām, mēs joprojām sēžam lidostā Antālijā un gaidām savu lidojumu. Uz doto brīdi aizkavējas 2:15 minūtes. Tas nozīmē to, ka mēs esam noguruši. Ļoti fucking noguruši. Tas nozīmē, ka mēs Latvijā nedosim kaut kur pēc pieciem, pēc Latvijas laika. Kamēr izies caur postu kontroli, kamēr aizies pakaļ bagāžai. Pēdējām 6, mājās būšu ap 7 no rīta. Forši man. Tad tā visā visumā trips ir izdevies, manuprāt. Saku vienīgais, šodien vienkārši pilnīgā tirsā ir bijusi. Tā jau nākamais no kaut kas, kad mēs lidmašīnā kāsam iešāt ceru. Tas zails ir nereāls. Zails ir vienkārši super duper uber puper. Mums viens 2:20, mēs esam beidzot lidmašīnā. Beidzot tiksim mājās. Es ceru. Kroči, jā, mēs norēdījāmies nenormāli ilgi. Tiekamies jau Rīgā. Mēs esam izbrisījuši divsē vienkārši. Ar to gaidīšanu, tas karstums būs gaidīšana. Nāve, nopietni nāve. Čau visiem, ir pirmā diena kopš Latvijā. Atvainojos, ka vakarien neko neierakstīju saistībā ar to, ka es biju tik pārguris, ar to visu gaidīšanu, ar to nīšanu tajā Turcijas lidostā es vienkārši neko neierakstīju. Atbraucu mājās un pagulēju kaut kādas 3 stundas. Jūtos es, nu tā, dīvaini. Patīkami tas, ka Latvija ir vēsāks.
ir vēsāks un nav tik traki karsts. Es atpakaļ ar savu mazo draugu. Jā, jā, to pašu. Kur tu esi? Šito te. Tā kā ir nice, ir labi būt mājās. Kaut vai Latvijā nav tik silts kā Turcijā, bet ir forši. Ar iespaidiem par Turciju. To es jums streamā pastāstīšu vairāk, protams, kā, bet ir divējādas izjūtas, ir gan labas un ir netik labas, līdz ar to. Jā, es kā jau teicu, izstāstīšu jums par to streamā, gan jau jūs to dzirdēsiet. Te jau šo vlogu es arī noslēgšu ar šo daļu. Nākamais ceļojums, es nezinu, kad būs, kaut kad jau viņš būs, bet kad, es jums nemācēšu atbildēt. Liels prieks, ka man bija kopā Kārlis ar Ivandu visu šo ceļojumu, bija riktīgi kruti. Tas palīdzēja noteikti, tas to padarīja visu daudz labāku. Jo ja nav pareizie cilvēki kopā ar tevi, tad tas ir tā, nu? Tā, ar šo video es arī beigšu šo vlogu sēriju. Es ceru, ka jums patika. Ja jums patika, saspēdiet laikus. Protams, subskraibojam manu kanālu. Un mēs jau tiekamies nākamajos vlogos, kuršiem būs no Hypertown pasākuma. Visiem sakot tā, bučas, čau! See ya in streams. Visiem čau, hatam.